Labvakar, skatītāji! Šokar ēterā raidījums Top Latgale, un es tā vadītājs Jevgēnis Klimanovičs. Kā jau katru reizi apspriežām aktuālus sabiedrības notikumus, un šokar pievērsīsimies vakcinācijas projektam, kas saistīts ar COVID-19. Un mūsu viešņa šodien video zvanā ir Agnese Strazda, vakcinācijas projekta biroja komunikācijas konsultante. Labvakar! Labvakar! Bet kā jau ierasts, sākam mūsu raidījumu ar aktuālo ziņu apskatu. Sagatavošanās process kārtējām pašvaldību vēlēšanām, kuras Latvijā notiks 5. jūnijā, ir nonācis finiša taisnē. Centrālā vēlēšana komisija no šodienas līdz 6. aprīlim pieņems partiju un politisko apvienību kandidātu sarakstus, kuri vēlas kandidēt vietējo pašvaldību vēlēšanās. Šogad pašvaldību vēlēšanas notiks 41. apgabalā, 6. pilsētās un 35. novados. Saraksti jāiesniec konkrētās pašvaldībās vēlēšana komisijām. Bez šaubām, gaidāmās pašvaldību vēlēšanas būs vienas no neparastākajām Latvijas vēsturē. Pirmkārt, ārkārtas epidemiologiskās situācijas apstākļos pati priekšvēlēšana kampaņa būs citādāka, jo aizliegumu veikt masveida pasākumus Latvijā vēl neviens nav atcēlis. Otrkārt, joprojām nav zināms, kādā režīmā strādās vēlēšana iecirkņi un kas notiks ar iepriekšējo balsošanu. Mums ir jānoorganizē drošas vēlēšanas tā darbiniekiem, tā arī vēlētājiem, ievērojot visus epidemiologiskos norādījumus. Jauns ir tas, ka atšķiras darba laiks, tātad vēlēšanu dienā, tas ir būs līdz 8. vakarā. Iepriekš bija līdz 10, tā ka tas ir mazāks laiks. Bet toties garāki laiki ir iepriekšējā balsošana. Un iepriekšējā balsošana ir pirmdien, ceturtdien un piektdien. Es varbūt arī aicinātu cilvēkus padomāt un izmantot to iespēju un apmeklēt iecirkņus, tad, kad nav tā lielā drūzma. Un arī jaunums tas, ka var apmeklēt jebkuru iecirkni, nebūs saraksts, nebūs jāiet uz konkrētu iecirkni. Līdz ar to cilvēkiem būs iespēja izvēlēties, nu neiet uz centrālajiem iecirkņiem, kur cilvēkiem ir iecienīti, un kur būs jāgaida rindā, vai nu aiziet uz mazākiem iecirkņiem un nobalsot. Kas attiecas uz iecirkņu darbību, tad uz doto momentu. Nu, mēs jau īsti nav tie provizoriski dati, ka tas būs mums jānodrošina 4 kvadrātmetri uz vienu cilvēku. Ņemot vērā komisijas locekļus, tas reāli sanāk pie mūsu iecirkņiem, kur ir lielāki. Divi cilvēki varēs vienlaicīgi balsot, mazākos iecirkņos tas būs viens. Parasti vēlēšanu sarakstus iesniedz atvēlētā termiņa pēdējās dienās, bet Daugavpils vēlēšana komisija jau pirmajā dienā reģistrēja divus vēlēšanu sarakstus. Šodien mums ir iesniegušas divas partijas, mūsu partija Saskaņa Sociāldemokrātiskā partija. Nu, iesniedz ātri dokumentus, tā kā partijas jau sen, laikam, darbojas ar programmu un bez kļūdām, un viņiem tas aizņēma, nu, minūtes 20 visai iesniegšana dokumentu. Tā kā pirmās iesniedz labi. Jāatzīmē, ka ņemot vērā jauno administratīvu teritoriālo reformu, kas stāsies spēkā no 1. jūlija, šogad Daugavpils un Ilgstas novada iedzīvotāji vēlēs Augšdaugavas novada deputātu korpusu. Vienīgā pašvaldība, kurā šogad nenotiks vēlēšanas, būs Rīga. Galvaspilsētā ārkārtas vēlēšanas notika 2020. Gadā, un jaunais galvaspilsētas deputātu sasaukums darbosies līdz 2025. Gadam. Daugavpilī sākusies ikgadējā pilsētas infrastruktūras pavasara tīrīšana, ko veic uzņēmums Specatu. Šobrīd, izmantojot speciālo tehniku, ceļi jau tiek attīrīti no putekļiem un smiltīm, kas sakrājušies pēc kaisīšanas ziemas periodā. Darbs tiek veikts intensīvā režīmā, lai iestājoties siltajam laikam, ielas būtu sakārtotas un putekļi nepaceltos vēja brāzmu dēļ. Lielie slaucītāji tiek izmantoti uz pilsētas ceļiem, savukārt mazie transporta līdzekļi attīra ietves. Darbs notiek visās pilsētas daļās, lai gan Daugavpils centrā cenšas sakārtot pēc iespējas ātrāk. Saskaņā ar līgumu brauktuves ir jātīra 5 līdz 6 reizes sezonā, jeb apmēram reizi mēnesī. Taču ņemot vērā laika apstākļus un citus faktorus, šis skaitlis var atšķirties. Tikpat bieži nepieciešams tīrīt zālājus. Satiksmes dalībnieku ērtībai speciālā tehnika sāk darboties jau agri no rīta. Jāatzīmē, ka Daugavpilī ir atsevišķas vietas, kur celiņi ziemas laikā netiek kaisīti ar smiltīm un sāli, bet gan ar mazām granītas čembām. Tās ir promenādes pie Stropu ezera un Brugi ielā. Šāda pieeja ir
saistīta ar to, ka tuvumā atrodas ūdenstilpas un tādā veidā tiek novērsta maisījumu iekļūšana ūdenī. Šīs atpūtas vietas jau ir attīrītas no mazās frakcijas gabaliņiem. Iestājoties siltajam laikam, īpaša uzmanība tiek pievērsta sabiedriskā transporta pieturām. Lai gan tās tiek tīrītas visu gadu, augstajā laikā autobusu un tramvaju paviljonus nedrīkst mazgāt, jo var saplaisāt stikli. Tagad šo darbu veikšana atkal ir iespējama. Diemžēl pat ar ūdens strūklas un mazgāšanas līdzekļu palīdzību nevienmēr ir iespējams noņemt vandāļu veidotos uzrakstus, kā arī līmi vai krāsu, kas palika pēc reklāmu un sludinājumu izvietošanas. Uzņēmums Specā tūlūdz ar sapratni izturēties pret iespējamām nērtībām, kas saistītas ar pašreizējo ielu tīrīšanu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. Uzdot pilsētas domas izpildirektoram, pašvaldības uzņēmuma kapitāla turētājai Sabīnai Šņepstei, izvērtēt Daugavpils siltumtīklu padomes un uzņēmuma vadītājas Oļisas Duškievičas darbību, kā arī nosūtīt visus materiālus par jaunās TEC 3 katlumājas būvniecību valsts kontrolē. Tāds ir deputātu starplēmums par Eiropas finansējuma zaudējumu 5,2 miljonu apmērā, kas bijis piešķirts Daugavpils siltumtīkliem vērienīga Eiropas projekta realizācijai ar kopējo vērtību 14 miljoni eiro. Atgādinām, 12. martā Centrālā finanšu un līguma aģentūra pieņēma lēmumu par Eiropas finansējumu samazināšanu katlumājas projektam 5 miljonu 200 tūkstošu eiro apmērā. Tādējādi tas, par ko Daugavpils siltumtīklus vairāk kārtīgi ir brīdinājusi Daugavpils pilsētas pašvaldība, ir noticis. Par projektu samaksās pilsētnieki. Pašlaik Daugavpils ir vienotām pilsētām, kurā siltumenerģijas tarifs ir viens no zemākajiem valstī, kas sastāda 42 eiro 60 eiro centus par megavatstundu. Šis tarifs, spēkā esošā līguma ietveros, starp siltumtīkliem un Latvijas gāzi, darbosies līdz šī gada 30. aprīlī. Tāpēc cenu jautājums ir aktuāls gan uzņēmuma, gan pašvaldības dienas kārtībā. Kā informēja Daugavpils siltumtīkla vadītāja Oļisa Duškievičiņa, tika veikts konkurs par dabasgāzu piegādi. Tajā piedalījās 5 pretendenti. Pat, ja par uzvarētāju konkursā izsludinātu piegādātāju, kas piedāvājas zemāko cenu, siltumenerģijas tarifs joprojām palielinātos ar 49 eiro par megavatstundu. Tāpēc šobrīd galīgais lēmums šajā jautājumā nav pielikts, un sarunas ar potenciālajiem piegādātājiem vēl turpinās. Visiem pretendentiem tiks piedāvāts iesniegt visus trīs variantus. Tas ir gan uz vienu mēnesi, gan uz trim mēnešiem, gan uz... uz veselu gadu, ja, un principā jau uz 24. Datumu ir sasaukta arī ārkārtas padomes sēde. Ja, es domāju, ka 22. mēs ar padomi arī izskatīsim šo jautājumu, un arī uzzināšu padomes viedokli, ja, tomēr, kur tad labāk fiksēties pie viena mēneša, trim vai gada. Protams, tas ir saprotams un diskutējams tikai tajā momentā, kad mēs redzēsim cenas, bet cenas mēs redzēsim 24. Galvenais tarifa paaugstināšanas iemesls ir dabasgāzes cenu pieaugums par aptuveni 15%. Runājot par neprognozējamību un nestabilitāti, epidemiologiem atkal izrādījās taisnība. Pēc relatīvā klusuma perioda pagājušā diennaktī Latvijā tika konstatēti 818 jauni COVID-19 saslimšanas gadījumi. Mira 12 cilvēki, vecuma grupās no 60 līdz 99 gadiem. Daugavpilī divās pēdējās diennaktīs konstatēti 27 saslimšanas gadījumi ar koronavīrusu. Daugavpils novadā 9 jauni COVID-19 gadījumi. Kopumā kopš pandēmijas sākuma Daugavpilī tika reģistrēti 7721 COVID-19 gadījumi. Daugavpils novadā 1272. Šobrīd COVID-19 britu celma izplatība Latvijā sastāda 20-25% no kopējā saslimšanas gadījumu skaita. Un kā atzīmē speciālisti, britu celms jau ir kļuvis par dominējošo valstī, un tas tikai pieņēma spēkā. Kopumā Latvijā kopš COVID-19 pandēmijas sākuma ir inficējušies 95420 cilvēki. Un pirmajā sarunu blokā šodien mēs apskatīsim pašu vakcinācijas biroju, jo es ticu, ka daudzi Latvijas iedzīvotāji ir dzirdējuši par tādu, bet reti kurai es līdz galam saprotu, kas tāds ir, par ko tas ir atbildīgs un kādu daļu no vakcinācijas procesu tas virza? Jā, paldies par jautājumu. Varbūt šobrīd, ņemot vērā arī šīs nedēļas, faktiski pirmdienas informāciju no
ministra, veselības ministra Daniela Pauļuta, tad šobrīd ir plānots, ka pēc gandrīz 2 mēnešu darba vakcinācijas projekta birojs nedaudz mainīs savu tiešo padotību no veselības ministra uz Nacionālo veselības dienestu, tātad kļūs par atsevišķu Nacionālā veselības dienesta struktūrvienību komandu, kas tāpat kā līdz šim turpinās vakcinācijas procesa koordinēšanas lomu, bet jau daudz integrētāk esošajā veselības nozarē, jo mēs jau esam 2 mēnešu laikā pieredzējuši to, ka šis projekts nav iespējams bez ļoti ciešas veselības nozares sadarbības, jo ir skaidrs, ka pāris atsevišķi ģenerāļi, kuriem ir ļoti cēls mērķis, viņi nevar būt vieni paši karotāji. Un šajā projektā mēs par to pārliecinamies, faktiski jau arī no pirmās dienas vakcinācijas projekta komanda ir strādājusi ciešā sazobē ar veselības nozares ekspertiem, katru savā jomā, vai tas būtu Nacionālais veselības dienests, vai slimību profilakses un kontrolas centrs, vai zāļu valsts aģentūra. Faktiski ar šīs komandas izveidi neviens nenoņēma esošos pienākumus konkrētajām iestādēm. Ja? Katra turpināja darīt tos savus ikdienas darbus. Bet tas, kas bija ļoti svarīgi, ka šajā Nu, es teiktu, tajā krīzes karstumā, ņemot vairāk vakcinācijas procesa, tā sagatavošana tika uzsākta salīdzinoši vēlu, tad nu, vakcinācijas projekta komanda bija tie cilvēki, kas katrs nāca ar tām savām zināšanām, loģistikas, projektu koordinēšanu, procesu vadību un komunikāciju, lai palīdzētu esošajai veselības nozarei un vienkārši stiprinātu nozares kapacitāti konkrēt uz vakcinācijas procesu. Un tas, ko projekta komanda ikdienā dara, mēs tātad būvējam gan šos ļoti praktiskos soļus vakcinācijas procesam, tātad tieši kā notiek senioru vakcinācija. Ja šis ir projekta komandas izstrādāta kārtība, ir skaidrs, kurā mirklī ģimenes ārsti saņem šos senioru sarakstus, kā iedzīvotāji tiek novirzīti pie konkrēta vakcinācijas veicēja, ja vai tas ir ģimenes ārsts vai cita vakcinācijas iestāde, kā iedzīvotāji saņem informāciju, uz kuru iestādi viņiem ir jāiet, kā notiek vakcīnu loģistika un sadale, lai tajās vietās, kurās mēs iedzīvotājus nosūtam, pretī būtu arī vakcīnas, ko saņem. Tā kā tas ir ļoti milzīgs koordinējošs darbs, protams, iesaistoties esošajām veselības nozares iestādēm, Tā kā mēs esam ļoti būtiskas palīdzīgas rokas. Tāpatās arī kopējo komunikāciju, visas vakcinācijas procesa komunikācija tiek organizēta no biroja puses. Neapšaubām ļoti ciešā sadarbībā ar zāļu valsts aģentūru, ar Nacionālo veselības dienestu, bet nu, visu informāciju gatavo speciālisti projekta komandā. Un arī, ja mēs runājam par tālākajām prioritārajām grupām un to atvēršanu, arī šeit tieši šobrīd notiek darbs pie tā, kādā veidā mēs uzsākam hronisko iedzīvotāju ar hroniskām slimībām vakcināciju. Ja, tā kā tie ir visi darbi, ko dara vakcinācijas projekta komanda. Tāpat laikā mēs zinām, ka mums priekšā ir arī liela mēroga vakcinācijas centru atvēršana, kas šeit ir būtiski. Bet tam, piedodiet, arī vakcinācijas projekts ir tās rokas un tās darba galvas, kas veido šo projektu runā ar pašvaldībām. Jā. Piedodiet, ka es jūs pārtraukšu par to nedaudz nākamajā sarunu blokā. Pastāstiet par tām pēdējām izmaiņām. Tagad vakcinācijas dienests, piedošanu birojs, viņš ir Nacionālā veselības dienesta paspārnē. Vai tas kaut ko maina tā uzbūvē un darbībā, vai tas vairāk ir tāds tīri juridiski formalitāte? Nu, es domāju, ka šobrīd mēs vēl turpinām tādā formātā, kā mēs strādājam, ņemot vairāk, ka juridiski vēl šī pāreja tiek formēta, bet es domāju, ka te ir divi vienā. Viens, tas, ko mēs varam panākt, tad vairāk integrējoties Nacionālajā veselības dienestā projekta koordinatoriem, ir vēl ciešāk iespēja sadarboties ar tiem ekspertiem, ar kuriem mēs jau ikdienā esam bijuši roku rokā un strādājuši. Iespējams, ka mums ir lielāks tas tvērums un lielāka iespēja redzēt, kas ir vēl tie citi procesi, kas veselības nozarē notiek un kā
mēs ar vakcinācijas procesu varam šajos notikumos integrēties un daudz labāk varbūt arī vakcinācijas procesu organizēt. Nu, no otras puses, es domāju, ka nu, šāda veida pārmaiņas varbūt arī vairāk liek apzināties, ka vakcinācijas projekta komanda nav atsevišķa varoņu komanda un nestrādā vienpersoniski, bet patiesībā arī ar to mēs pierādam, ka mēs esam ļoti svarīgi veselības nozares sastāvdaļa. Tad tas ir domāts tāda dziļāka integrācija, ja? Jā, jā. Labi, un tiekamies jau nākamajā sarunu blokā, kur parunāsim taisni par vakcinācijas centru izveidi. Un šajā sarunu blokā parunāsim par tādu ļoti aktuālu tēmu kā vakcinācijas centri. Uz doto brīdi Latvijas lielajās pilsētās ir plānots izveidot liela mēroga vakcinācijas centru. Un tāda ir plānota gan Daugavpilī, gan Rēzeknē. Sakiet lūdzu, kas uz doto brīdi ir nepieciešams, lai šādi centri sāktu funkcionēt? Un cik saprotu, tas uzstādījums ir 1. aprīlis. Mēģināšu izstāstīt tātad tos gadījumus, kuros mēs apzināmies, ka mums šādi liela mēroga centri ir nepieciešami un kāpēc tas tā ir. Tad Latvijā jau šobrīd vakcinācijas procesu veic divi nozīmīgi vakcinācijas veicēji. Ja? Tie ir ģimenes ārsti un tās ir ārstniecības iestādes. Un ar ārstniecības iestādēm mēs saprotam gan slimnīcas, gan privātos vakcinācijas pakalpojumu veicējus. Un šobrīd pēc aplēsēm, kas ir arī Veselības ministrijas rīcībā un uz kā ir veidots vakcinācijas plāns, paredz to, ka šīs jaudas, kopējās jaudas, ir 55 000 vakcinācijas reižu nedēļā. Tātad viss šīs prognozes ir nedēļas prognozes, ir nedēļas aplēses. Tas nozīmē, ka mēs šobrīd jau bez papildu resursiem, papildu centriem, varam vakcinēt 55 000 cilvēkus nedēļā. Ja mēs skatāmies šī brīža datus ar šī brīža vakcīnu piegādēm, ja, ar šī brīža vakcīnu pieejamību, tad tas apjoms ir vidēji 14 līdz 19 tūkstoši vakcīnu vakcinēšanās reižu nedēļā. Tātad tas secinājums ir tāds, ka šobrīd Latvijai vēl joprojām ir brīvas jaudas, ja, ko var izmantot vakcinējoties. Šie liela mēroga vakcinācijas centri Latvijai ir nepieciešami tajā gadījumā, kad Latvijā ienāk ļoti liels vakcīnu apjoms, un mēs saprotam, ka šie 55 tūkstoši vakcīnu vakcinēšanās reižu nedēļā ir par maz, jeb šīs jaudas esošās ir par maz, lai raiti vakcinētu to, kas Latvijā ienāk. Tāpēc ir nepieciešama liela mēroga vakcinācijas centri. Šobrīd mēs redzam, ka tuvākajās nedēļās šādi centri pie esošo vakcīnu apjoma vēl nav nepieciešami, bet ja mēs plānojam tādu vakcīnu piegādi, kādu mums šobrīd no ražotāja ir prognozēta, piemēram, aprīļa vidū, tad mēs redzam, ka mums jau nedēļā ir jāvakcinē vairāk nekā tikai 55 tūkstoši. Tāpēc šobrīd notiek ļoti intensīvs darbs pie tā, lai uz aprīļu sākumu mums jau būtu gatavi šie liela mēroga un arī mazāka mēroga vakcinācijas centri. Šobrīd ir zināms, ka, un tas darbs notiek burtiski katru dienu, katru stundu, jo notiek dialogs ar pašvaldībām, šobrīd ir zināms, kādi ir pamata nosacījumi šo centru izveidē, jo ielikt centru jebkurā pilsētā nav prātīgi, tāpēc, ka pirmkārt ir jāņem vērā, ka, lai strauji vakcinētu cilvēkus, tiem centriem ir jāatrodās vietās, kur ir pietiekoši blīvs iedzīvotāju apjoms, tātad liels iedzīvotāju apjoms ar pietiekoši lielu blīvumu. Un tas ir viens kritērijs, un otrs, protams, tām ir jābūt vietām, kur, ja cilvēks brauc no malas, viņš var viegli šo vietu nokļūt. Tātad transporta tīkls ir pietiekoši laba infrastruktūra, lai noliktu savu automašīnu, ja, ja brauc ar savu transportu. Līdz ar to, ņemot vērā šos kritērijus, Latvijā ir nodefinētas jau noteikts skaits vietu, kur šie centri varētu būt. Ir skaidrs zināms, ka ārpus Rīgas tie ir 9 lieli centri, ja, kas atrodas pārsvarā lielajās reģionālajās pilsētās, kur tiešām ir liels iedzīvotāju skaits un ir iespēja ātri viņus ar šī centra palīdzību ātri vakcinēt. Tāpat laikā ir zināms, ka būs vēl 8 mazāka mēroga centri un tieši šobrīd notiek pēdējās sarunas ar pašvaldībām, pašvaldību pārstāvjiem,
lai vienotos, kurās vietās šie centri atrodas, jo katra pašvaldība tad nāk ar savu piedāvājumu, savu redzējumu, kurā vietā šo centru var veidot un vai šis kritērijs, ja, ko es minēju, vai tie izpildās. Savukārt Rīgā tā situācija ir tāda, ka Rīgā ir zināms, ka būs divi liela mēroga centri un aptuveni 12 mazāka, bet visās šajās, gan Rīgā, gan ārpus Rīgas, tiek noteikts šis pamatkritērijs, ka tām ir jābūt vietām ar ievērojumu iedzīvotāju blīvumu. Tas, kas tiek risināts... Pēc, es jūs pārtraukšu, jā, iespējams, ka arī vēlētās par to pastāstīt. Uz to brīdi telpas, tā nebūtu problēma. Daudzas telpas stāv tukšas un neizmantotas epidemiologisko, teiksim tā, ierobežojuma dēļ, bet darbinieki, tādas jaudas, kā spēt nodrošināt, jūs teicāt par 55 tūkstošiem, labi tā Rīga, bet arī reģionos 8 tūkstoši cilvēku nedēļā, kur ņemt speciālistus, jo jaņem vērā, ka ne katrs darbinieks, pat medicīnis, ne katrs darbinieks ir tiesīgs vakcinēt. Tātad šobrīd tas process tiek organizēts tā, ka katra no pusēm šajā projektā uzņemās savu atbildību. Pašvaldību gadījumā ir noteiktas lietas, ko pašvaldība uzņemās paveikt. Ja? Un šajā gadījumā ir zināms, ka pašvaldība lielākā atbildība ir tāda telpas, telpu iekārtojums, galdi, krēsli, elektrība, tas, kas tieši kā jūs minējāt, tas, kas ir pašvaldības esošajā rīcībā, jo ir noteiktas vietas, kas šobrīd stāv arī neizmantotas vai daļai izmantotas. Tāpat tās arī telpu uzkopšanas lietas, interneta nodrošināšana, ja, tas ir tas, ko pašvaldība uzņemās. Savukārt, vakcinācijas pakalpojumu sniedzējiem, ja, šie privātie pakalpojumu sniedzēji vai arī slimnīcas ir tie, kas uzņemās šo medicīnisko pusi, jeb pacientu reģistrāciju, vakcīnu pieprasīšanu, vakcīnu glabāšanu, personāla atlasi, un tieši šobrīd notiek konkurss paralēli sarunām ar pašvaldību, ja, kas atbild par telpām. Šobrīd notiek konkurss, un konkursa kārtībā, un konkurss faktiski cenu aptauja, jeb iepirkums par šo vakcinācijas kopējo pakalpojumu veikšanu. Ja, un tur savu dalību var ņemt vakcinācijas pakalpojumu sniedzēji, kuri tad pēc tam arī balstoties uz izvēlēto reģionu un šī reģiona iedzīvotāja lielumu, tad pēc tam arī plānos šīs komandas, kas veic gan pašu vakcināciju, gan arī iedzīvotāju sagaidīšanu. Tā kā šis pienākums ir uzticēts vakcinācijas pakalpojumu sniedzējiem iepirkuma organizēšanas laikā, ka viņiem šis papildu resurs ir jānodrošina. Un tad jau noteikti vakcinācijas pakalpojumu sniedzēji rēķinās gan ar savu esošo resursu, un, protams, piesaistā papildu spēkus. Un mēs arī šobrīd vakcinācijas projekta komandā redzam, ka iedzīvotāji ir arī iedzīvotāji, kas jau mums zvana un prasa, vai viņi var pievienoties šiem vakcinācijas veicējiem. Nu, tā mēs esam vienojušies, ka mēs šos iedzīvotājus arī centralizēti primāri novirzam uz Nacionālo veselības dienestu, lai mums veidotos tāda databāze gan no tādiem paši gribētājiem, ja, gan arī mēs zinām, ka vakcinācijas pakalpojums niedzēja, tad nodrošinās šo personālu piesaisti. Paldies. Nākamajā sarunu blokā parunāsim par nedaudz citiem iedzīvotājiem, par tiem, kas varbūt netic tajai vakcinācijai un vakcinēties negrib. Latgalē un arī visā Latvijā ir manām zināma dezinformācija, gan par COVID-19, gan par vakcināciju tas sakarā. Sakiet lūdzu, ko jūs teiktu tiem mūsu skatītājiem, kuri šaubās par vakcinācijas nepieciešamību vai tās drošumu? Nu, ņemot vairāk to plašo gan imunologu, gan dažādu citu ārstu sniegto informāciju par to, cik tālajošas sekas un cik smagas sekas ilgtermiņā veselībai var radīt COVID-19 izslimošana, un dažādie reanimatologu stāsti, es domāju, ka ļoti spilgti atspoguļo to, ka COVID-19 ir ļoti nopietna saslimšana, kuras pat pie vieglas saslimšanas mēs redzam, ka ļoti daudziem iedzīvotājiem veidojās papildu dažādi
efekti uz viņu veselību ilgtermiņā, un tas, protams, ir ļoti biedējoši, jo pat vieglas saslimšanas rezultātā pacienti pēc tam sūdzas par dažāda veida pasliktinājumiem viņa veselībai. Un tas, ko mēs šobrīd zinām no mūsu ārstiem un ekspertiem, ir tas, ka vakcīna šobrīd ir tas veids, kas ļauj mums pasargāt sevi no smagas saslimšanas un nāves. Mēs zinām, ka vakcinēšanās šobrīd nenodrošina to, ka mēs pilnībā varam novērst saslimšanu, bet tas, kas ir skaidrs, ka saslimšanas gadījumā tā norisinātos vieglākā formā, bez smagām komplikācijām un sliktākajā gadījumā arī nāves. Līdz ar to es tiešām šobrīd aicinu visus Latvijas iedzīvotājus ieklausīties mūsu mediķu teiktajā, mūsu imunologu teiktajā, tajā, ko mums vēsta mūsu imunizācijas valsts padome un arī zāļu valsts aģentūra, kā arī slimības un profilakses kontrolas centrs par tiem svara kausiem, ja, kas tad notiek, ja mēs nevakcinējamies un turpinam izslimot, kas, protams, tā šobrīd arī notiek, jo nav šī vakcinācijas gaita tik raita, kā mēs vēlētos dēļ ierobežoto vakcīnu skaita, un no otras puses tā iespēja sevi pasargāt no smagas saslimšanas. Un tieši šī iemesla dēļ mums ir ļoti svarīgi, ka vakcinācija notiek pēc prioritārajām grupām, ka mēs vispirms parūpējamies par tiem, kuriem, ja šī saslimšana diemžēl notiktu, ir ļoti liela varbūtība, ka tā izslimošana var radīt smagas sekas, ja, vai tiešām nevēlamus rezultātus. Tā kā esam objektīvi, klausamies Pasaules veselības organizācijas rekomendācijās, klausamies mūsu slimības un profilakses un kontrolas centra rekomendācijās, un vakcinācija viennozīmīgi šobrīd ir vienīgais ceļš no esošā procesa, no esošās situācijas, ja, lai kaut kādā veidā arī mazinātu šos epidemioloģiskās drošības dažādus lēmumus. Ir arī kādi labi piemēri pasaulē, piemēram, tā pati Izraela, ko mēs no tās varētu mācīties? Jā, mēs redzam arī šos piemērus ārvalstīs, ka vakcinācija samazina šo smago saslimšanu, un es domāju, ka tas ir būtisks signāls mums visiem. Un ir plānoti arī kādi pasākumi, lai izglītotu sabiedrību par vakcinācijas pasākumiem? Es domāju, ka pasākumi notiek jau šobrīd. Mums ir dažādas interešu grupas webināriem, kas vēlās dzirdēt gan ārstu praktizētāju, gan imunologu vērtējumu. Tas šobrīd pēc pieprasījuma arī tiek nodrošināts. Mēs ļoti aktīvi strādājam kopā veselības nozarē, lai skaidrotu vakcinācijas nepieciešamību. Top vakcinācijas izdevums, kas vieglā valodā skaidrotu dažādus ar vakcinācijas saistītus jautājumus un arī Covid ietekmi uz cilvēku saslimšanu ilgtermiņā. Mēs plānojam arī papildus šobrīd tiek nodrošināta informācija gan Latvijas televīzijā, gan Latvijas rādio, aicinot seņorus vakcinēties un informējot, teiksim, par tiem riskiem, ja, smagas saslimšanas riskiem. Tā kā notiek dažādi sagatavošanās darbi un arī dažādas lietas, kas jau ir sasniegušas iedzīvotāju redzi un ausis. Tā kā mēs turpinam šo sabiedrības izglītošanu un pavisam drīz arī plānots tāda plašāka kampaņa, kura liktu mums aizdomāties par to, cik svarīgi ir vakcinācija, lai atgrieztos ierastajā dzīves ritmā un ko katram mums nozīmē šis ierastais dzīves ritms. Informēšu mūsu skatītājus, ka piemēram Izraēlā, kur ir vakcinēta uz doto brīdi aptuveni 50% no iedzīvotājiem un saslimstība ir kritusies, cilvēki jau atgriežas piemēram pie tikšanās kafejnīcās. Un savukārt šovakar mums bija Agnese Strazda, vakcinācijas projekta biroja komunikācijas konsultante. Paldies jums par sarunu, ar labu vakaru!